Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. Labrīt! Es pašlaik taisoju, šodien ir brīnišķīga otrdiena. Man vakar bija dzimšanas diena, man draugam šodien ir dzimšanas diena, tāpēc mēs darām mazā tripiņā un mēs paliekam tik skaistā viesnamā. Kāds laiks, kurš viņas vēlējās? Es. Tik jūt, protams, teikt, viss ir nekārtīgs, ja? Bet īstās tik skaisti, tik estētiski, tik estētiski. Šeit ir skaists skats pa logu, tur ārā skraida zaķīši, nu, trusīši. Mēs brauksim uz cēsu pusi mazā ekskursijā šodien. Tā kā tā vienīgi ir žākadārā līsti, tas ļoti lietains laiks, bet nu, kā ir tā jādzīvo, kā saka. Been out of my head, can't get out of bed. Too much on my brain, but got it good. Mēs tikko paēdām sistos rough, bet ja mēs bijām priedē. Es gribēju vispār no āras viņu nofilmēt. Bet mēs paēdām tagad ar zivaļā bikses, un tagad mēs laikam dosimies uz pilsrupām, jo ārā līst visu dienu. Mēs bijām cēsu pilī ļoti ilgi, izmēr, jo tur ir ļoti daudz ko apskatīt. Plus vien vēl arī muzejas strādā, ja ir otrdiena, nevis pirmdiena. Un man visu laiku rāva cirksni krampī. Man tā, ka es pārāk daudz sešu pie datora un neko nedaru. Bet jā, tieši man liekas sāks tūlīt līt, kad mēs bijām muzejā nelijā. It's like I'm losing my mind. Time's hard to find. What's a girl gotta do to catch a break up? When life tries to test me, I take it one day at a time. 'Cause I was crying Kas jauns? Es šonadēļ filmējos filmā, kas bija super interesanti. Man 12 stundas vajadzēja skrupstīties ar savu boyfriendu. Boyfriendu? Negluži visi 12 stundas, bet mēs 12 stundas to visu filmējām. Bijām tā kā tajā setā. Man pēc tam bija sarkans ap lūpā. Tā kā dzīvē tik daudz nebija bučojusies. Es nopirku tintēju zāli. Nevis tā kā zāli. Bet zāli, es viņu iesēju, viņu izauga, ikā esot labi, ja dzīvokļu kaķi var ēst zāli, jo viņam gribas ēst zāli. Tā kā kaķi ārā dabā ēd citreiz zāli, attīrīt tur iekšas savas, tinti negrauš to zāli, man iekārši viņu turpina augt un es zinu, ko man ar to zāli darīt. Bet man liekas, viss tad ir estētiski. Tikko notika šis, es gribēju attaisīt kokteili, lai man iet raitāk mācīšanās un prezentāciju veidošanu rītdienas lekcijā, bet viņš noplīsa. Sweet victory! Čau! Es šodien strādāju no mājām, jo šai leidijai vakar bija operācija un es gribēju palikt mājās. Lai es varu uzraudzīt viņu. Fonā ir vaļā skapja durvis, izstās ļoti nekārtīgi. Un tintē ir tāds kostīmiņš. Tā kā kombinzoniņš, vai viņa nevarētu kašāt savu vēderiņu. Vai ne? Gloņi man stundu gulē klēpī, man ir notirpus roka, man ļoti vajag čurāt. Kāpēc es negājuši svēt, bet paņēmu kameru? Es nezinu. Es nevarēšu atbildēt. Ir 8 vakarā, un es iešu vārīt zupu. Es pačurāju, bet es šodien dabūju ziņu no kādas meitenes Instagramā, un viņa teica, ka
tā kā veicamies tagad netīriem matiem. Es nebiju ievērējusi, ka tas tagad netīriem matiem, un spēršas, man liekas, nesteigvēju netīriem matiem, bet man liekas, man mati tā kā vizuāli neizstās pārāk skaisti. Vismaz, ja es viņas neesmu ieveidojusi, man liekas. Un es viņas pēršas neieveidoju, jo viņi ir ļoti bojāti, un ieveidošana aizvestu vēl pie lielākas bojāšanas. Tāpēc cenšos tā kā ļaut maksimāli daudz viņiem elpot dzīvi. Bet varbūt vēl kāda vienkārši šāda problēma. Un kāds man uzrakstīs labu komentāru vai ziņu, kā šo man atrisināt. Jo, piemēram, tagad, labi, man te matisās fairly crazy tagad. Bet es viņus izmazgāju vakar vakarā, tā kā viņiem pirmā diena šodien, jā. Jā, es zinu, viņi ļoti tādi, nu tā kā, burzīgi. Plus viņi aizmugurē lokojas, bet priekšā viņi nelokojas. Un es tās slikti. Un es mēģināju to curly girl, ja matu, nu tā kā, ko, tipa, kā darīt, lai viņi lokojas. Viņi tāpat nelokojas priekšā, bet aizmugurē lokojas nedaudz. Un tad ies, ka neķemēt matus, ja tur lokaina mati. Bet man priekšā viņa nav tā lokaina, tāpēc, ka viņas ķemē, Bet vienmēr, sakot, mans matu saknes ir spīdīgas vienmēr, jo šie mati šeit nav pārcietoši to, ko ir pārcietoši pārējie mati, tāpēc pārējie mati ir ļoti sausi un pūkaini, bet tie mati, kas ir šeit, ir spīdīgi, un plus man vēl tā kā balnātas čipsnās, tā kā te ir daudz tumšāks. Man liekas, tāpēc izstāst, ka man vienmēr viņi ir tā kā eļaināki pie matu galvas. Nē? Es nezinu, es saku, ka krāt atpakaļ tumšas matas, jo man liekas, ka tā kā mati mirst vēl lēnām. Bet tie pašā laikā man tāds, oh my god, blondi mati, cute! Es arī dzirdu, es viņus ielkoju, man tāds, ah, izstāstīs skaisti. Bet es nezinu, man liekas, ikdienā, protams, ar brūniem matiem būtu vieglāk, jo viņi ir tā kā smukā, tumša, brūnā krāsā, viņi ir spīdīgi visi, viņi ir skaisti, te man ir kaut kādas 10 dažādi toņi matos, man liekas, un spīdīgas tumšas matu saknes. Bet es nezinu, liekas, ka blonda mati ir tik cute, liekas, man patīk blonda mati, es nezinu, es viņi ir atkal nokrāsojuši tumšas matus, un pēc laika atkal būs tāds, es ir blondus, bet tā kā, viņi ir pārcietuši tik daudz, ka viņi tomēr nepārcietīs. Arī es nekā atrašināšu šo pūkaino situāciju, ja es gribēju. Ai, es man sāku tā kā ar fēnu veidot matus, bet nemāku īsti. Viela pārdomām, vienmēr sakot. Inside.